sen atgriezāmies no 3 nedēļas ilgas ekspedīcijas pie mūsu karavīriem, kuri šobrīd ir Afganistānā. Zinot, ka tuvojas māmiņu diena, jeb kā tā oficiāli skan mātes diena, karavīri gribēja apsveikt savas māmiņas, un tāpēc, ka nevar būt mājās Latvijā, tomēr sveikt viņus no Afganistānas un veltīt viņām dziesmu. Latvijas kontingenta karavīru vārdā gribam mīļi sveikt mūsu māmiņas, un mēs izveidojām nelielu muzikālu veltījumu jums. Diemžēl ne visi karavīri varēja piedalīties, jo šobrīd atrodas uzdevuma izpildē. Mēs neesam daudz, tas ir no visa kontingenta un no sirds. Paldies jums, māmiņas! Pasaules staigātāju.